Šajā pilsētā jau vairākas dienas valda ūdens. Pirms pilsētas izveidoti palīdzības posteņi ar pārtiku un pirmās nepieciešamības precēm. Tālāk par pirmajām mājām gan ar kājām nav iespējams aiziet. Vienīgais veids, kā mēs varam redzēt, kas notiek pilsētā, ir sarunājot ar vietējiem, lai ar traktoru mūs tur aizved. Ar mums kopā traktoru lāpstā brauc arī vietēji iedzīvotāji, kuri dodas palīdzēt saviem kaimiņiem, cīnīties ar ūdiem, aizgādāt nepieciešamās preces un citādi palīdzēt un uzzināt, kas viņiem vēl nepieciešams. Un jo dziļāk pilsētā mēs braucam, jo lielāki plūdu postījumi. Neraugoties, ka pirmie mājas stāv aplūduši, daudz tāpat atsakās mājas pamest. Paliek labāk, bet arvien ir diezgan slikti. Cilvēki arvien aplūst. Jā, mūs brīdināja, bet mēs izvēlējāmies palikt mājās. Daudz cilvēku vēlas palikt. Sargāt mājas. Polijas bruņoto spēku pārstāvis, kurš atbildīgs par darbu organizēšanu, saka, ka viņu darbu tieši tas arī apgrūtina. Cilvēki izvēlas mājas nepamest laikus, un pēc tam evakuācija ir sarežģītāka. Esam vēl šīs krīzes pirmajā fāzē. Mēs evakuējam cilvēkus, lielākoties saslimušos, vedam dzeramo ūdeni un citas nepieciešamas lietas. Es esmu bijis vairākās pilsētās šajā krīzē. Esmu ievērojis, ka cilvēki neizprotu plūdu risku. Arī vairāki uzrunātie iedzīvotāji saka, ka palika savās mājās, tad un paliks tagad. Daudz savas mašīnas paspējuši no pilsētas izvest un tagad pārvietojas ar laivu no mājām līdz savām mašīnām. Galvenā problēma ir elektrība. Mums tā nebūs vēl 5 dienas pēc ūdens līmeņa samazināšanās. Esam nonākuši pilsētas centrā. Tajā daļā, kas palikusi sausa un arī iepriekšējās dienās tāda bijusi. Bet visapkārt viss bijis aplūdis un jau iepriekšējās dienās šeit cilvēkiem pārtiks produktu un citas lietas tika vesti ar amfībijām. Sauss šeit palicis arī Rātsnams, kur satiekam pilsētas vicemēru. Viņš norāda, ka tagad galvenais uzdevums ir cilvēku apgāde. Tagad mums palīdz arī armija. Palīdz ap 400 karavīru, aptuveni 80% pilsētas bija ūdenī. Tikai šī vieta palika sausa. Un par nodarīto postu naudas izteiksmē vēl pāragri esot runāt. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Levinas Breskī, Polijā.